Re, viss ēters ir te! Atslēgas vārds būtu sudraps. Tā ir 25. Garīgās muzikas festivāla reize, un tas ir pirmkārtām. Otrkārt, es domāju, tādi ļoti nozīmīgi momenti ir salīdzinoši daudzie viesdiriģenti. Protams, jaundarbi, jauni komponisti, jauni vārdi. Vārdi, kas sevi ir apliecinājuši daudz. Tā Valsts akadēmiskā kora Latvija mākslinieciskais vadītājs diriģents Māris Sirmais ieskicē starptautiskā garīgās mūzikas festivāla programmu, kas atklāšanu piedzīvos rīt. Katrs koncerts atklās savu īpašo garīgās mūzikas šķautni, taču gaidīts notikums ir Ģērģa Ligeti ikoniskā rekviena atskaņojums pirmo reizi Latvijā. Protams, ka tas ir nopietnis arī pārbaudījums jebkuram dziedātājam, jo tas prasa ļoti lielu intonatīvu, tehnisku, ritmisku precīzitāti, ļoti, ļoti daudzbalsīgs. Kaut kādā mērā tādā ikdienas dzīvē nepieredināts ar savu piedāvājumu. Festivālā pirmatskaņojumu piedzīvos arī vairāku jauno komponistu darbi. Vienā no koncertiem pie diriģenta pulca stāsies pasaulē prestižā Ērika Eriksona, kordiriģenta konkursa uzvarētāja Krista Audere. Būs arī Ukrainas mūzikai veltīta programma. Ir tādas svērtības un ir tāds uzstādīti mērķi, kas ir pašā jau, teiksim, tajā pamatakmenī ielikt no pirmās festivāla. Tos mēs esam centušies saglabāt. Tās ir varbūt tās tradīcijas, lai parādītu, cik ārkārtīgi krāši un bagāti ir garīgā mūzika tieši lielajās formās, un tomēr tas ir ļoti svarīgs virziens tieši šīs te messes rekvējuma. Festivāla atklāšanas koncertā kora priekšā stāsies britu diriģents Jeremijs Beckhaus, kas sagatavojas ieskatu dažādu laiku angļu garīgajā mūzikā. Es gribēju parādīt vislabāko mūziku no mūsu mūzikas dzīves Anglijā, tāpēc Jonathana Dova un Francis Porta mūzika. Viņi ir top augšgalā, tāpat kā James McMillans. Viņi ir ļoti slaveni un zinām komponisti. Pārējie darbi varbūt nav tik moderni un laikmatīgi, bet mūsu valstī tiek bieži atskaņoti. Es veidoju programmu, kas sākas tumši un drūmi, bet aizved pie gaismas. Startautiskais garīgās mūzikas festivāls 13. augustā iesācies ar britu mūziku, turpināsies līdz 8. septembrim. Anete Ašmane Vilsone, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.